Pagājušā gadsimta 80. gadu vidū vairāki Talsupuses mākslinieki ar vienādu dzīves un mākslas uztveri satikās, lai dotos uz Talsu paugurājni gleznot. Tā arī viss aizsākās – māksla, draudzība, bohēma, laba humora sajūta ir pavadījusi šos māksliniekus no jau teju 35 gadus, laika gaitā piepulcinot klāt vēl citus šīs puses gleznotājus, grafiķus, fotogrāfus, tēlniekus un instalāciju veidotājus. Talsu krūmu mākslas grupa ar savu profesionālo mākslas kvalitāti un izstāžu darbību, kā arī sabiedriskām mākslas akcijām, šodien ir zināma nevienam vien talsiniekam, kā arī atpazīstami Latvijā un vairākās pasaules valstīs. 1994. gadā Talsu muzejā tiek sarīkota izstāde ar nosaukumu Talsu krūmu mākslas grupai 10 gadu. Tad arī pirmo reizi parādās šis zīmols – krūmu māksla, it kā pavisam nenopietni. Kaut arī līdz tam šajos 10 gados bija izkoptas dinamiskas un ļoti spraigas glezniecības prasmes dažādos plenēros. Taču ļoti nozīmīgas mūsu grupai ir tās laimīgās satikšanās. Tas tātad bija tālajos 80. gados. Ja? Nu, tas notika tā dabiski un nesamocīti. Laimīgā kārtā satikāmies toreiz dižajās mākslas dienās, ko Talsu muzejs bija sācis rīkot. Un tad arī nu, tādā teiksim, tusiņā tad arī izdomājām, ka jābrauc gleznot un jāsatiekas. Un tas tā arī tad tā viss sākās 85. Gadā pēc mākslas dienām. Ne, pēc darba ļaužu gājienu satikāmies Vācu kapos un braucām uz Kamparkalnu gleznot. Mēs jau tie četri tur bijām. Mēs tur tā... Tad krūma māksla nebija kā tāda. Mēs vienkārši sākām gleznot. Es atgriezos no Rīgas 80. gadā, 79. Man vēl bija diploma darbs palicis. Un tad sāku kaut kā ieraudzīt Jaunmoku pili jau pirms tam, kad, un es sāku strādāt Jaunmoku pilī. Ja, Un man likās, ka tā pils ir jāuzceļ, un tas ir baigi foršā. Un tai laikā vien brīdi bija tā, ka es tiešām negleznoju, neko nedarīju mākslu. Viss bija veltīts tikai prieš pils, visa enerģija un tā. Tad pagāja kāds laiks. Un tad Biezbārds Andris kaut kā te trāpījās. Viņš tā kā glezno. Un viņš saka, nu, tu taču ar kaut ko, nu taču var un tā un tā. Tad tā pagāja, sākās kaut kas. Ja. Viņš tur tad vēl bija vēl vairāk tādi gleznotāji, kas vairs te nedzīvo. Jauni puikas, jauni džeki. Un tad mēs tā bariņā uzmālē kociņas, krūmiņas, kaut ko. Kaunīgi. Un tad tā lēni, tad Guna atnāca uz Talsiem. Tad tā pamazām, un tad tas viņš tā sāka veidoties. Tad mēs vienu ziemu nogleznojām diezgan daudz. Tā nācām reizes divas nedēļā vai kā nācām kopā. Un tad it kā iešūpojāmies, un tad tas aizgāja. Tas bija kāds 80. Gadu vidus droši. Jā. Tā mēs iegūvam to nosaukumu krūmu mākslinieki pamazām. Ja, kad tur tā. Pa tiem brikšņiem mēs tur bradājamies, nu, kā ziloņi. Ja, tur. Mācījāmies gleznokām, kurš kāds prata, kāds bija iepriekšējās zināšanas. Un tā mums attīstījās. Viss tā grupa tādā veidā, ka auga mūsu tās prasmes. Vienlaikas arī, nu, mēs sadraudzējāmies toreiz ar Jūrmalas māksliniekiem, kurš šeit brauca vairāk kārtīgi arī ar mums kopā, darboties plenērā, mākslasdienu pasākumu šeit Talsos, viņi piedalījās. Tur mēs iepazinājāmies ar Valdi Bušu. Kas priekš mums un daudziem citiem tajā laikā bija ļoti interesanta personība, kas gleznoja ne tā, kā citi realisti, ja? Kas mums daudz ko iemācīja arī patiesībā. No tā, kā var brīvi gleznot, tā drošāk un spraigāk un dekoratīvāk un košāk, tas viss izskatītos ekspresīvi. Tā mēs nu, viņi esam smēlušies, tāpat nu, mūsu novadnieks Spriņģa Jēkab, kas jau ir tāds, arī bijis zināms
mums tā kā Bāka ar savu radošo darbību, viņš arī ļoti, nu, priekš tā laika ļoti rietumnieciski gleznoja. Iedomājieties, kopš tā laika mēs tā kā turamies puslīdz kopā. Man liekas, neviena Latvijas grupa tāda nav. Jā. 1987. Gadā kopīgiem spēkiem dzima izstāde Plūdi Talsos. Tā bija visu laiku visapmeklētākā izstāde Talsos. Pēc tam Rudolfs Pīpkalais iedvesmoja radīt vēl divas izstādes. Kopā ar Talsu māksliniekiem tapa izstāde Katlu māksla un demokrātiskās glezniecības izstāde Tā es ar varu. Nu, tā mēs pamazām sākām apgūt izstāžu zāles. Arī mūsu idejas mēs varējām brīvāk jau sākt tā kā realizēt, kas arī nebija nemaz tik tāds toreiz saprotams, jo toreiz, kad mēs taisījām šo te pirmo izstādi, toreiz jau vecajā muzejā Plūdi Talsos, kur piedalījās gan Boiko, gan Pīpkalējs, gan arī Hārdijs Lēdiņš, ja, tāds teiksmaiņas personas šobrīd. Pie tā procesa iekārtošanas, protams, toreizajā direktora bija šausmās par to visu, jo visa parketa grīda bija pilna ar skaidām, sienas no augšu līdz apakšu ar plēvēm novilktas, tad visādas tur caurules savilktas, robotas kilometriem gars, ja? Un uz tām plēvēm, tad stiprināja mākslas darbs, tur, arī es tur tobrīd ar kolāžām, darbojos, un tur citi arī glaznoja, un tā visādi, kā jau toreiz tas bija ļoti interesanti. Nu, tad sēdēja blakus viens no tās rajona sekretāriem, kas mierīgi šķirstīja savus pierakstus un pavadīja laiku ar mums, neitrāli sēžot, bet viņš bija tāds, ka spieks, lai mēs kaut ko, kādu tabu neparkauptu. Manuprāt, ļoti labas izstādes bija Katla māksla, jā, 90. Gadā. Ļoti laba. Kur nezinu, vai mēs varētu realizēt šobrīd vispār. Jo, es tā domāju, tās izmaksas un tie saskaņojumi, kas tagad būtu vajadzīgi. Jo mēs taču kokus atvedām izgāzes no meža. Tur vajadzēja tehniku. Bulduzeru viņus izstūma. Tad ar meža tehniku atved šurp, ar fiskariem uzstādīja pilsētas laukumā lielie koki. Es nezinu, vai tagad to tā varētu, un tas notika tā. Es kādreiz biju strādāju MRS sistēmā, savus vecos čamus satieku, jau, vajag atvest, atvēt, un viss, un noliek, jā. Tagad tas vienkārši viss maksātu, viss būtu jāsaskaņo, kas, kur, kā, policija braukt pa priekš ar ugunību, tā tālāk. Mēs to izdarījām tā ļoti vienkārši. Nu, tad tas mums it kā tas baigi pavilka, ja kaut kas tāds ir vajadzīgs. Un tad jau sākās tā ik pa kādiem pāris gadiem, pa trim mēs taisījām. Tad bija katlu māksla, un tad bija es visu arī tā varu, un tad ir pilstausu gods, un tā ik pa. Un principā tais gados mums ļoti vienmēr piedalējās arī rītnieki klāt. Ja. Viņiem ļoti patika šeit. Es biju ļoti pārsteigta, ka provincē var dzīvot tādi cilvēki, kas faktiski orientējās nu, vērtībās, kas var ar jokiem nu, tā jautri attēlot tādas ļoti nozīmīgas sabiedrībai lietas, kā tieksim, vides piesārņotību vai tieksim, personību nozīmību vai dažādas vērtības. Un, ka viņi meklē, vai ne, meklē formas vai nekādā veidā to varētu attēlot tā jautri. Un tāda riktīga performance mākslinieku vai ne tāda grupa. Un tikai tāda, nu, tāda draugi cilvēki, kas ir ar vienādām domām, var to darīt ilggadīgi, vai ne? Tas tā kā draugu grupa. Mm-hmm. Ļoti kvalitatīvi darbojās ilgus gadus. Krūma grupa jau sekmīgi bija darbojusies, ka tuvojās 10 gadu jubileja 97. Gadā un bija vajadzīgs izstāžu plakāts. Un izstāžu plakāta veidošanai Guna izdomāja atbilstoši nu, krūma nosaukumam,
bildēt kaut kur tādos krūma apstākļos, konkrēti tādā pļavā pie sienzārda. Un tā bilde diezgan slaveni kļuva, jo viņa pēc tam tika izmantot ne tik vien tajā 10 gadu jubilējas izstādē, bet arī Rīgā, ka bija 20 vai 25 gadu jubilējas izstāde krūmistiem, tad liela plakāta bilde bija šī sākuma mana bildētā. Un, nu, jā, es uztaisīju to plakātu bildi un man arī uzaicināja piedalīties 10 gadu jubilejas izstādē šajā muzejā, Talsu vecajā muzejā. Un var teikt, ka ar šo laiku sākās mans ceļš krūmistos un viņi arī reizē ar to mainīja profilu, jo pirms tam bija tikai gleznotāji, bet sākot ar šo brīdi arī fotogrāfi iesaistījās krūmistos. Kas bija tev tas saistošais, kāpēc tev patiktai krūmistu grupā darboties? Droši vien, ka tā bija tā kopējā doma par mākslu, kas man vienmēr ir bijusi tu un krūmistos. Es domāju, vispār ir, varbūt mēs esam ļoti dažādi, bet tā doma par mākslu mums ir ļoti tāda kopēja un vienojoša. Un tāpēc es domāju, arī šos 35 gadus mēs esam sekmīgi darbojušies vēl līdz šai dienai. Latvija vispār ir maģiska vieta kā tāda, bet Talsi ir viens no maģiskajiem punktiem noteikti. Tur kaut kas gaisā tāds īpašs, ja? Ezers, pakalni, vieta, kaut kāda enerģētika ir, ja? No kosmosa, kā teiktu Artūrs Riņķis, ja? Nekurienas dārza direktors. Uz Talsiem braukt vienmēr ir milzīgs prieks, jo tu zini, ka tu būsi gaidīts, tur būs kāds pārsteigums, laba māksla, labi cilvēki. Ja? Un talsinieki aktīvi strādā un darbojās jau no 80. gadiem, 90. Tātad visi ir jau, lai saka, tur nav ne vecumo, ne izglītības robežas, ir Talsu mākslinieku grupa. Un tas, ka mūsdienu sadrumstalotajā laikā, kur katrs ir pats par sevi, un tādas mākslinieku grupas neko diži daudz neeksistē, Latvijas vispār ir individuālists, ka tas viss ir kopā, un tik daudzas desmitgadus jau, 3+, un tā nav tāda formāla apvienība. Tas ir tiešām pa īstām, ja? Un vēl ir tas, ka, nu, protams, mums visi ir Rīga metropole, ja? Un, nu, dzīvojot ne Rīgā, ja? Bet perifērijā ir iespējams, nu, tādā sīkumainībā ieslīgst, ja? Un tādā pašapmierinātībā, mans lauciņš, mans dārziņš, es te un mani teci vietējais kultūras nams apbalvo un kaut kas tur notiek un man ir labi, un tad tu atbrauc uz Rīgu un tu jūties tāds niekulītis, ja? Bet ar talsniekiem ir tas kurzemnieku lepnums un pašapziņa, viņi ir tikpat labi Talsos un tikpat labi Rīgā un arī Eiropā, ja? Un sit pušu, un tas ir fantastiski, un man liekas, ka Talsu grupa, krūmu grupa bija Eiropā, pirms mums vēl tā īstā Eiropa tā kā pienācās tajā 2004. Gadā, ja? ’16. Gadā ar vēsturiskās Talsu sūda priedes galīgu sadedzināšanu noslēdzās mūsu ilglaicīgais projekts Talsu tiesa, kuru iesākām 5. Gada decembrī ar vētras nolaustās un piemirstās sūda priedes nozakšanu. Sabiedrības reakcija un sākās reāla mākslinieku tiesāšana pēdiņās par šo nekaunīgo pasākumu. Tas rosināja mākslinieks uz rīcību – izstāde, performance, akcijas, kaķu mājas celšanu, šaušanu uz mežu piesārņotājiem, grāla, kausa, meklēšana, ekspres, emigrācija uz Kastaņjalu un, protams, jaunu darbu radīšana. Un šķiet šajā tiesas procesā mākslinieki uzvarēja. Par akcijām. Nu jā, spilgta akcija bija soda prieda.
Un nu, bija visādi viedokļi un visādas versijas par to, vai tā vajadzēja, vai tā nevajadzēja. Bet mana pārliecība ir tā, ka mākslinieki nu, uzņēmās atbildību par šo akciju un ko darīt ar nolūzušu sodu priedi. Ja? Es domāju, ka tas, kas ka šī akcija un pēc tam filma muzejā izstāde, tas bija tāds nu, šīs nolūzušās sodpriedes godpilns noslēgums. Jā, sabiedrībā tas izsauca neviennozīmīgu reakciju, protams. Nu, sadedzināšana bija šīs akcijas turpinājums un pēc tam šo pelnu kaisīšana tai vietā, kur priedi bija augus. Un, jā, nu, tā bija tāda diezgan plaša un gara akcija, ja, kur gāja vairāk gadu garumā. Nu, teiksim, tie pasākumi saistībā ar vēsturi, ar mūsu vēstures notikumiem, nu, viņi tādi diezgan... nu, tādi atstrādāt jau gadu laikā, gadu gaitā. Nu, gribējās kaut ko tādu, nu, revolūciju. Nu, tas taču ir, nu, tas ir kaut kāds šoks, ja? Tā darbība. Nu, ka mēs arī varam darboties, ja? Nu, man kā muzeja cilvēkam varbūt ir tā nekoleģiāli teikt, bet man likās, ka arī šeit tas tā netai virzienā aizgāja pēc tās priedzes, nolūšanas tajā lielajā vētrā, kas skatījāmies, kā viņi te lako un pucē. Nu, bijušie partijas darbinieki. Un, ka tas nebūs īstais. Ja? Nu, kaut arī tie ir kreisi cilvēki, ja? Bet tas nebūs tas īstais. Ja? Un tad radās šī tā nekaunīgā darbošanās. Un šeit šoks bija. Ja? Šeit muzejā, piemēram, nu bija. Tā arī bija interesanti, jā, ka šīs sodpriedes akcijas laikā mākslinieki terpās baltos tērpos, un tas tāds vizuālais efekts bija, un tad šie baltie tērpi tika izmantot arī akcijā par, nu, par vidas nepiesāņošanu, par nu, ekoloģiskās tēmas risinājumu. Tad krūmis bija tas veids, kā jūs varējāt veikt kaut kādas protestas, varējāt paust to savu viedokli? Jā, noteikti. Tā tas viss priedz bēris, kur bija tā tālāk, tas bija tītā. Bet viņš ļoti spontānāts, ja, tā pat šausmīgi to neplānojot, ka tā būs. Mēs tā ļāvāmies, ja, tad sarunā to, tad aizved priedi, tad nāk nākošais pēc priedes, ko darīsim tālāk. Tad sāk cilvēks zvana, ev jādara tas, varbūt, ka to. Un pilnīgi cilvēki, viņi saka, man viens zvana, ja kāds to izdarīs, tad vienīgi, ja jūs varat to, par kaķu māju, vai kā mums vajag kaķīšus pabalstīt, vajag to pilnīgi reizēm, nu kā tu pabalstīt? Labi, uztaisīsim kaķu māju. Tā bija Vītola iniciatīva un viņa arhitektonisks risinājums, kā šo kaķu māju uztaisīt. Un tad mēs vienu pavasari tur gājām, cik varējām atrast laiku, un pa visiem kopā to kaķu māju taisījām. Un tā diezgan interesanti un ar orķestri atklājām šajā dzīvnieku patversmē šo kaķu māju. No kaķu māja patreiz ir saglabājušās daži detaļas vēl tikai. No kaķiem taustos jaunas mājas, lai vienciši jautur labi klājas, lai dzīvo mīļie kaķu draugi, lai veselība tiem liels paldies mjau. Tikko stāv, ka tu lēkāja kaķīts mjau, un aizlēkājās tālā svešu māju. Tāpkādu atpakaļ ceļā nav, vairs mājās pārnā kaķīs neprot jau. Viņam jau jāpierūt atteikt. Tāpkādu tālējās rešu mā, nekas nav tā kā mājā mīļājā. Sveši runči tu sraidā, mazo kaķīti baidā, vai kā gribas mājās pārnā pļau.
esam kopā sākuši ceļot, tiklīdz tas kļuva iespējams, gan kopā ar savām izstādēm, un pirmkārt esam izmantojuši visas iespējas doties ar tām uz Talsu sadraudzības pilsētām un sadraudzēties ar citu valstu māksliniekiem, gan arī regulāri lidojumu uz Venecijas mākslas biennālēm. Četras reizes esam devušies savās īpašajās radošajās ekspedīcijās uz Talsu klusā ģēnī, gleznotāja Frederika Fībiga dzīves vietām Eiropā, Parīzi, Elzasu, pa viņu ceļojumu pēdām Itālijā, no Lugano līdz Kaprī. Pēc šiem ceļojumiem ir radušās četras jaunas izstādes par redzēto un iegūto, arī viena video fantāzija, kā Fībiks satikās ar Aspāziju un Lugano. Es domāju, pats galvenais ir ļoti laba, draudzīga sadarbība. Es neatceros, ka mēs kādreiz būtu strīdējušies, nu, varbūt par kaut kādām tur niansēm, bet jebkurā gadījumā tas ir galvenais, ka mēs ļoti, ļoti nu, draudzīgi un vienojoši esam bijuši tāds grupas kodols. Tas laikam ir galvenais, kāpēc mēs esam šo laiku kopā. Es gribu uzsvērt vēl to, ka ir ļoti būtiski grupai līderis. Un līderis ir neapšaubām Guna, un no tā ir arī atkarīgs, man šķiet, ka tik sekmīgi tas viss ir noticis. Nu, vēl vakar dzirdēju vienu Kuldīgas mākslinieces restaurātoru, kas arī atzinīgi vērtē to, ka mēs esam saglabājuši to kodolu, ka mēs esam kaut kādā mērā bijuši nežēlīgi pret citiem iespējams, ja, bet ir tas mūsu kodols. Ja. Nu, tad mēs varbūt jau tā nebūtu bijuši tādi, tad mēs varbūt būtu tādi paši kā visur, nu kā visur citur. Tie līmeņi dažādi, viss vienā putrā, teiksim. Un tā, bet nu, ja šodien domājam, ka, teiksim, tagad Katrīna Vīnerte sāk rīkot plenērs, nu, ar mums bija apmēram tas pats, jā, tā kā, nu, viss jau prasa gadus un profesionālis, nu, viņš jau tā nerodās vienā dienā, kaut arī ir pabeigt akadēmiju, un tā, tas tomēr nāk ar laiku. Ko es iegūstu, nu, tās ir darbošanās prieks noteikti, jā, mēs taču bezgalīgi esam daudz braukuši, gleznojuši. Nu, un tais, tie notika, tur tie pastāsti varētu būt daudz bez galda, tur mums apmanies, kad grāmata sanākt pat, ja, tādi humora pilni, visādi piedzīvojumi ir. Plus vēl nākošais, kas nav tikai no viņa māksla, vispār ir tāda lieta, ja tu ar viņu nodarbojies, viņi tev visu laiku ceļ tavu iekšējo kvalitāti vienkārši. Tu esi spiests visu laiku domāt, ko tu taisīsi, kā tev būs, un tas ar gadiem tu saproti, ka tomēr visu laiku arī darbam apkārt ir tā, ka viņš palīdz, ja, saprast, ka jādara tā, un vēl vien labāk, ar vien labāk, un ar vien labāk, un mēs savādāk. Mēs tomēr esam kaut arī tik dažādi. Kā Laura Feldberga, kas vienmēr brauc ar mums līdz uz Venēciju. Jūs esat tik dažādi, kā jūs vēl esat sakasījušies tādā garā. Ja? Bet mēs laikam visi, katrs klusībā vērtējam šo te draudzību un šo te vienību, mākslinieku vienību kā tādu. Nu, ka ir tas tie kritēriji diezgan augsti. Un nenolaižamies, nu, cik nu vēl liktenis lēmis, cik vēl tad strādās. Mums ir interesanti, mēs viens otru pabalstam, un galvenais izstādes jau ir tā, kad izstādēs, tu viens nezi, vai varētu tā nostartēt, tad tev ir kopa, tev ir domu grupa, dombiedru, to mēs visi saprotam, mums strīdu nav, nav kurš labāks, kurš sliktāks, kurš šāds vai tāds, jā. Un tā mēs ripojam uz priekšu, vēl ar vienu.